pēcspēles preses konferences pēc Daugavpils uzvaras aptuveni virslīgā par Metas komandu. Rezultāts 3-1 mainīja klubu ar mums kopā Metas komandas galvenais treneris Andrejs Glušķuks. Trener, jūs komentārs pēc šīs spēles? Paldies līdzjūtējiem, kā atbrauca. Piegāju pie viņiem parunāt. Ļoti sakarīgi cilvēki. Tā agrāk viņus pat nepazinu, nācās minūtes 10 parunāt. Ļoti prieks par to, ka gāju kā attaisnoties, bet saņēmu atbalstu. Ja? Un tas tādas pozitīvas emocijas pēc spēles sarunā ar līdzjūtējiem. Bet par spēli, protams, ka rezultāts sarūktināja, spēles saturs daļēji arī. Bet prieks par to, ka komanda izvēlējās to, ko mēs no viņiem prasījām. Bet iespējams, ka viņi nespēja to realizēt līdz galam. Kaut kā tā. Kas bija tās lietas, ko jūs no viņiem prasījāt, varbūt gan uzbrukumā, gan aizsardzībā? Nu, nevienam nav noslēpums, ka Daugavpilī patīk spēlēt, atrast brīdi, kad var izdarīt garāku piespēlē aiz aizsargu galvām. Iespējams, ka viņi arī gatavojās tam, vērojot iepriekšējās spēles, ka mūsu aizsardzības līnija spēlē pietiekami augsti. Un, ja mēs tiktu galā ar visām tām piespēlēm aiz galvām, ja, ar visām, nevis kā otrajā puslaikā otrie vārti, ja, kas lielam arī izšķīra spēles likteni, nu, tur nespējām kā vajag norēģēt aiz tās garās piespēles aiz galvas, un tas arī stipri ietekmēja kopējo rezultātu. Tieši arī gribēju prasīt par tām tālajām piespēlēm, kur bija ļoti uzkrītoši daudz starp malējiem aizsargiem un centra aizsargiem. Cik lielas milzīgas problēmas tā sagādāja, tomēr došam tādai spēlē gatavojāties, bet laikam, ja tomēr gan Mukvele, gan Izraels tajās ļūciņās tomēr bija diezgan bieži pārāk. Jā, nu, te ir viss tas izšķirtas reaģēšanas ātrums, ja? Un tīri tāds fizisks ātrums. Ja tu spēji atšķirt to paternu, ka tūlīt iestā piespēlē aiz galvas un spējīgs esi saulaicīgi noreaģēt, tad uz tīrā ātrumā tu iespējams to pretinieku apdāvināto spēlētāju noķersi, bet tiklīdz tu drusciņ palaid garām to piespēles brīdi, visi tur vairs nevar noķert. Tas ir ļoti tādi smalki, ja, un tās aizsardzības līnijas sinhrona darbība, nu, tas nav ne vienas dienas darbs, pat varbūt ne 3 mēnešu darbs, tas ir daudz laika ietilpīgāks darbs. Cik daudz ietekmē varbūt nu... Paredzētās spēles plānu otrajām puslaikam tie agrielies tie vārti, vai teiksim, tās spēlētāja maiņas, kas pēc tam jau bija jāveic, tās bija pārtrinātas maiņas, vai teiksim, kāds vispār bija spēles plāns otrajām puslaikam un cik daudz tas mainījās pēc otrajām ielies tie vārti? Nu, viņš mainījās uzreiz, tiklīdz ielaidām otros vārtus. Skaidrs, ka sēdēt aizsardzības blokā un gaidīt savas fantastiskās iespējas, kuru arī nebija pirmajā puslaikā, mēs vairs nevarējām. Nu, un uzreiz sākām laist svaigus spēlētājus, uzbrūkošos spēlētājus. Un pārkārtojamies uz schēmu ar 4 aizsargiem un vienu balsta pussargu. Kā esat atmierināts ar to, kā spēle mainījās? Gan pārkārtoties jums vienu schēmu, tas nebija uz nākamo. Kā varbūt iegājoties spēlētāji, kuriem bija uzbrukums jāatsvaidzina? Uzskatu, ka iegāja ļoti labi. Un vēl man patīkami uzreiz salīdzināt tādā ziņā, nekādīgi arī nepazeminot pretinieka sniegumu, apsveicu viņus ar uzvaru. Bet, kad viņi izpildīja daudz maiņas un izgāja mūsu vienaudži, mūsu jaunās komandas vienaudži pretnieka sastāvā, ja, un visi ar Latvijas pasi turklāt, daudzi ar Latvijas pasi, tad tā spēle, mēs jau bijām uz noguruma fonu, un mēs spējām pārlauzt spēles gaitu, izveidot vairākus labus momentus un gūt vārtus. Par to gan prieks. Preses konferences sākāt ar to, ka teica, ka gājāt pie skatītājiem ar domu, ka būs jātaisnojas, vai jūs jūtat, ka ir par ko ņemot vērā, ka tomēr to zaudējumu bijis diezgan. Nav, un mēs ļoti labi parunājām, un es viņus pārliecināju, ka tiek darīts viss ar maksimālo piepūli. Un ka mūsu spēlētāju, trenera štāba, administrācijas sirdsapziņa ir tīra. Visu daram, kā vajag, bet cerams, ka tas attaisnosies arī kaut kad rezultāta ziņā. Kas vispār varbūt ir tie uzdevums sezonas otrajā daļā, ja ņem vairāk, tomēr tā īsta cīņa par izdzīvošanu vairs nav laikam aktuāla, bet arī laikam par šodienas īsta vairs nav aktuāla cīņa par pirmo piecinieku? Nu,
skatīties spēlētāju attīstību, nu, dot viņiem kaut kādus risinājumus, kaut kādas varbūt citas schēmas, lai izjūt, nu, lai spēlē, lai viņiem katrā spēlē virslīgā ir ļoti laba pretestība, ja? Nu, dēļ tā, lai viņi aug. Protams, uzdevums izaugs. Protams. Noslēgumā par kārtēs atmēs par transferiem. Meta paziņoja, ka viens Japāns spēlētājs varbūt kādēļ nebija viņš un kur ir Gomi. Gomi ir trauma. Un otram Japānim vēl vajadzīgs adaptācijas laiks un nedaudz ieiet tā treniņu procesa ritmā. Jā. Vēl kāds varbūt būs bez viņa, vai viņš ir pēdējais papilnējums šajā vasarā? Iespējams, ka būs. Iespējams, ka būs, jā. Ar mums kopā arī Daugavpils komandas galvenais treneris Andrejs Kaļiņins. Andrej, apsveic ar uzvaru un kāds varbūt būs jūsu komentārs pēc šā panākuma? Labdien. Во-первых, на русском начну. Хотел бы, во-первых, сказать спасибо большое Андрею Ковалеву за то, что сегодня смог игру провести. У него в семье случилось горе, брат старший умер. И то, что он нашел в себе силы, это была его инициатива. Мы ни в коем случае не могли настаивать. Его инициатива была сегодня провести эту игру. Вот. И хотел бы выразить и Андрею, и его семье соболезнования от всей команды и выразить огромную благодарность за то, что он провел сегодня на поле игру и очень помог нам в этой игре. Вот. Пар спелы, ну ко, дивас спелес бия. Пирма спелы лит 70 минутой, когда с бию пилный гапмер на цар команду. Лаби кустая с контролем спелы, контролем бумбу бия. Bija dažādi momenti, iesit un vairāk golos, bet pilnīgi nav apmierināts ar pēdējiem 15 minūtēm un ar mūsu maiņām. Puiši gāja uz laukumu, nezinu kas bija ar viņiem. Nekusties, nevarēja saglabāt bumbu, pilnīgi salauzās spēle. Jā, un runāsim ar viņu, nedapustīma tā iet uz maiņu un laust spēle. Jā, viņam arī jāpadomā par to, tāpēc, ka mēs visu laiku gribam dot viņam iespējas, bet nu, labi, kaut ko tehniski tev nesanācās, bet nu, skrien, cīnies, jā, un radi, nezinu, emocijas, jā. Nebija. Nezinu, kāpēc parunāsim, bet principā apmierināts ar spēli. Vēlreiz apsveicu komandu ar ļoti svarīgu pretmietu. Visu laiku grūti spēlēt, ja, un jāspēlē līdz galam. Tā komanda nekād neapstājās, nekād nedot bīt sebe, spēlē līdz galam. Un, bija ļoti svarīgi saglabāt koncentrāciju līdz pēdējiem minūtēm. Ja. Vēlreiz apsveicu komandu, principā, ar lielisku spēli. Ja runā par spēles galotni, par tām maiņām, vai tavuprāt, vairāk problēma bija kvalitātē, vai varbūt tajā, ka bija 3-0, varbūt puiši vienkārši pārāk ātri sāks sniegt uzvaru? Nedomu, man, ko es tagad varu pateikt, pagaidām neskatoju spēli, bet, ko redzu, uzbrukumā neturējas bumba. Ja, mēs devam piespēlēs, uzreiz atpakaļ. Devam piespēlēs uz priekšu, uzreiz atpakaļ. Ja, un principā jauna komanda nav tik daudz mums pieredzējušas spēlētājus, kurie varētu tajā situācijā apturēt bumbu, mazliet nomierināt situāciju laukumā. Valēriju mēs uz to brīdi samainījām. Ja, un es domāju, vispirms tāpēc, ka uzbrukumā mēs nevarējām saglabāt bumbu. Otrais – psiholoģija. Ja, mēs nav tik stipri, kā parādīja šo spēle, šo pēdējais minūtes. Ja, un atdevam pilnīgi iniciatīvu. Ja par pirmajā 70 minūtēm runā, bija ļoti daudz stālo piespēju uzbrucēju virzienā. Vai var teikt, ka šīs uzvarētās divciņas gan no Mokvēles, gan no Izraela ir aizmušana no aizsargiem, var teikt, ir izšķīr šī spēles liktara? Varbūt, principā, neredzu neko slikti. Ja mēs varam
ar vienu piespēli iet uz soda laukumu, pretinieku soda laukumu, mēs to darīsim. Mums bija dažādas spēļu modeļu, uzbrukuma modeļu. Ja, mēs to mēģinājām izmantot. Parādīja spēle, tas plāns bija pareizs. Mukvelam trīs rezultīvas piespēles šodien, var teikt, viņš arī bija viens no tiem, kas izvilka šo spēli, vai tomēr tā vispriekšējā līnija diezgan labi un kvalitīvi nospēlē, nevis tikai viens spēlētājs? Nē, visa komanda nospēlēja ļoti labi. Jā, un Mukvelēļi un Izraēļi, jā, nu, viņi bija kā nakonečniki visu to. Bet visa komanda strādā uz viņiem. Jā. Bet viņiem jādara savu darbu, sit pa vārtiem. Iesit vārtus, tā viņas darbs, ja, aizsargi, vārtsargs, pussargi, visi nospēlē ļoti labi. Un viņiem bija vieglāk, tāpēc, ka mēs bijām ar bumbu vairāk, nekā varbūt ar citiem pretiniekiem. Ja, visa komanda, negribu tā pateikt, ka kaut kas viens bija labāks. Bet Viņš nospēlē lieliski šodien, tā kā mēs gaidām no viņa. Mēs redzam viņa kvalitāti treniņos un visu laiku gaidījām, kad viņš to radīs laukumā. Šodien viņš to radīja. Ja par uzbrucējiem runā, Kokins sezonas sākumā bija diezgan stabils sākums. Es tev spēlēju, stāvēt diezgan bieži nāk uz mājuņu un pienāca klāt Kaušelis, arī Līzunos, arī vairāk spēlē. Kāda varbūt tā hierarhija tieši uzbrukumā no Daugavpils audzēkņu puses, cik viņi varbūt ir? Kādas viņa lomas ir būt priekšā līnijā šobrīd? Viņi konkurē kā visi. Mums nav tā, jūs atcerieties, mūsu mērķi, tas ir attīstīt vietējus spēlētājus, akadēmijas audzekņus un legionārus tāpat. Ja, un kas stiprāks, mēs to skatāmies uz treniņiem, tie un spēlē. Ja Kokins radīs sev labāk nekā Mukvelēļi, viņš spēlēs un viss ir parasti un godīgi. Ja, nav tā, ka vienam jāspēlē, bet otram tikko iet uz maiņu nav. Kokins bija pamats sastāvā, tagad labāk citie, bet mēs visu laiku gaidām, ja, kad viņš uzvarēs varbūt to konkurenciju. Ja, tā priekš komandai labāk nekā tikai divi uzbrucēji tev un viss. Ja, Kaspars trenējas. Očiņu sirdnā, es domāju, ka viņam būs iespējas. Lai arī spēļu skaits nav vienāds, bet tomēr Daugavpils līdz ar šo uzvaru tikus atkal vienu punktu attālumā no Liepājas, vai šī cīņa par 4., 5., 6. vietu arī nopietnāk arī kļūst par tādu šīs zonas mērķi un uzdevumu šī Eiropa zona provizoriskā? Jā, bet mēģināsim līdz galam konkurēt, bet mums grūti, jā, bet mēs to mēģināsim darīt. Jā, grūti, jūs redzat, varbūt Liepai ir stiprāks sastāvs un mazliet lielāks. Jā, un viņi var rotēt, konkurence varbūt ir viņam augstāk, bet neredzu lielas problēmas, lai neteisītu viņam konkurenci. Noslēgumā arī viens atnēs par tevi pašu, varbūt izstāsts, kādēļ tu esi skruķiem? Nospēlēju futbolu. Par veterāniem aizbraucām uz turnīru, ja, salauzu, ja, kā parvalu, saplē Sahilu. Ja, bet, ziniet, bija ļoti svarīgi, man principā ir tāds stils, visu laiku būt pie laukumā, runāt ar spēlētājiem, pa kreisī, pa labi, tuvāk, bet šodien to nebija. Un priekš man personīgi ļoti svarīgi, ka puiši ziņ savas funkcijas, ja, ka laukuma ir disciplīna, laukuma ir divi pieredzējuši futbolisti, kuri kontrolē visu situāciju laukumā. Man vajadzēja tikko mazliet korigēt viņus pārtraukumā, saskamieki un viss. Personīgi priekš man to bija ļoti svarīgi šodien. Paldies jums!